Ar dažiem no jums mēs jau tikāmies vienā no iesveicas lekcijām, ar kādiem varbūt nē. Nu jā, mans vārds ir Indulis, un es esmu aicināts šajā rekolekciju ietverā, zem lielā virsraksta, mana garīgā pieredze, jums tātad pastāstīt tieši par meditācijas tēmu, kas tas ir, kāpēc tas varbūt ir svarīgi, ko mēs ar to visu varam darīt. Un atļaujiet man iesākt. Ar to, ka es vienkārši vēl atkārtošu dažas lietas, kas varbūt jums arī lekcijās tika teiktas. Proti, tad, kad mēs runājam par garīgo pieredzi, kad mēs runājam par garīgumu, vienmēr ir svarīgi aizdomāties, ko mēs saprotam ar šo vārdu garīgums. Kas tad vispār ir tas, ko mēs vēlamies darīt, veicināt sevi, attīstīt sevi? Un, jūs zināt, ir, protams, daļa cilvēka, kur uzskata, ka garīgam būt, tas nozīmē darīt noteiktas darbības. Ja tur smukis pareizi saģērbties vai pareizā veidā, tur pareizās vietās atrasties. Un, ja es, piemēram, tur esmu baznīcā katru nedēļu, tad es noteikti esmu garīgs. Ja es esmu reizi divās, tad tas mans garīgums ir uz pusi mazāks, vai ne? Bet mēs, protams, mūsu laikā dzīvodam, saprotam, ka, ja mēs šādi skatāmies uz garīgumu, tad tas ir kaut kas pietiekami šaurs un vienai nelielai cilvēku daļai interesants. Bet tas, kā mēs saprotam, ko nozīmē garīgums, kā es atļaušos to definēt priekš mums šeit, šais vismaz lekcijas ietverā, manuprāt, garīgums ir jautājums par to, kas ir tās metodes, kas ir tās prakses, norises manā ikdienas dzīvē, kas man palīdz dzīvot. Šī vārda tādā visplašākajā nozīmē. Jūs saprotat, protams, man palīdz dzīvot daudzas praktiskas, tehniskas lietas, bet mēs visi saskaramies ar to, ka dzīve ir viena tāda diezgan sarežģīta, brīžiem diezgan grūta un sāpīga lieta, kur nevienmēr viss notiek tā, kā es gribētu. Es saskaros ar lietām, kuras man nepatīk, Es saskaros ar to, ka dzīve ir paradoksāla, sarežģīta lieta, jautājums, kā tajā visā tikt cauri. Un es pieņemu, ka mācītājs Kaspars jums jau kādā vietā skaidroja, ka pats vārds reliģija sākotnēji ceļās no diviem līdzīgi skanošiem vārdiem, kur viens nozīmē, proti religāri, nozīmē sasiet kopā, un otrs relegāri, kas nozīmē savukārt no jauna pastāstīt, pārstāstīt. Un līdz ar to reliģija ir tātad, nu, tas veids, kā es skaidroju pasauli, kā es par viņu runāju, kā es par viņu domāju, kas palīdz man visas šīs dažādās dzīves pieredzes, kuras, kā jau teicu, dažkārt ir patīkamas, bet bieži vien nepatīkamas, tomēr kaut kā savākt kopā, sasaistīt vienotā pasaules uzskatā, kas, kā jau teicu, man palīdz dzīvot. Tātad priekš manis garīgums ir ļoti praktiska lieta, Es domāju, ka gandrīz katrs cilvēks meklē kaut ko, kas viņam palīdzētu tikt pāri krīzēm, dzīvot, izturēt, saprast, ko es gribu darīt, un tā tālāk un tā joprojām. Un šī diena, kad jūs runājat par savu garīgo pieredzi, protams, koncentrējās ap to, kā mēs kā kristīgi cilvēki to saprotam, ja, ka tur ir dažas metodes, kas mums palīdz to kopainu iegūt. Bet es gribu tātad šajā brīdī tikai jums teikt, ka pilnīgi visās, tradicionālajās reliģijās un garīgajās sistēmās ir izskanējusi viena doma, un es ceru, ka jūs tai varēsiet varbūt piekrist, jo no tā ir atkarīgs viss tālākais, ko es gribu jums sacīt. Un tā viena doma ir tāda, ka lai tu varētu šajā pasaulē pilnvērtīgi dzīvot un labi justies, un lai tu vispār varētu saprast, kur tu ej un ko tu dari, ir viens ļoti, ļoti vienkāršs un reizē ļoti svarīgs priekšnoteikums. Proti, mums ir nepieciešams būt uzmanīgiem, ļoti, ļoti uzmanīgiem un vērīgiem un redzīgiem iepratī tai realitātei, kuras daļa mēs esam. Ja? Tātad mēs pat nerunāsim par kaut kādām metodoloģijām, kā nu tagad tikt galā ar savu stresu vai kaut kā tam līdzīgi. Mēs runāsim par to, ka, ja tu gribi būt pilnvērtīgs cilvēks, tev ir jābūt šeit un tagad, un tev vispār jāredz, kas ar tevi notiek, un jābūt tajā visā klāt. Un jūs teiksiet mazi, nu tas ir pašsaprotami, mēs visi esam klāt, nu kur tad citur mēs varam būt vispār vai ne, un tā tālāk, tā tālāk. Un jūs zināt, ka tā nav taisnība. Sākot ar to, ka jūs ar kādu cilvēku sarunājaties, un jūs vienā brīdī jūtat, ka viņš ir aizpildējis kaut kur pilnīgi citur, vai, piemēram, jūs runājat ar vienu cilvēku, un jums liekas, jūs viņam izstāstat visu to, ko jūs gribat izstāstīt, un pēc mirkļa jūs konstatējat, ka viņš neko nav dzirdējis un neko nav sapratis.
Un beidzot ar to, ko mēs varam piefiksēt arī kādreiz paši pie sevis, ka, piemēram, vai jums nav gadījies tā kādreiz dzīvē, ka jūs esat vairākas reizes kaut ko vienu un to pašu lasījuši vai dzirdējuši vai, nu, teiksim, atkal un atkal sastapušies ar kaut kādām lietām, piemēram, kaut vai to pašu jēdzienu Dievs vai tam līdzīgi. Un tikai kādā piektajā reizē, kad tu atkal šo ideju vai citātu sastopi, pēkšņi tu viņu saproti. Pēkšņi tu, to, kas līdz tam likās, ai, nu tas, nu tā, pēkšņi tu saproti, cik tas ir svarīgi. Ā, tas ir tas, kas tur bija teikts. Tas ir, ko tas nozīmē. Īstenībā tas ir ļoti interesanti, ļoti vērtīgi. Līdz ar to tā ir mūsu dzīves īstenība. Mēs dzīvojam, mēs esam aizņemti ar savām domām, ar saviem plāniem, sapņiem un tā tālāk. Un savukārt to, kas reāli notiek, ko mums citi saka, ko mēs viņiem reāli sakam, kādi mēs reāli esam, mēs bieži vien to palaižam garām. Un lūk, visas lielās garīgās tradīcijas mums saka, ka pirmais un galvenais nosacījums, lai mēs vispār varētu būt spējīgi dzīvot un lai mēs varētu sacīt, ka mūsu jā, garīgā dzīve un arī vispār dzīve kopumā ir veiksmīga, ir tas, ka mēs mācamies praktizēt. Mēs mācamies, jā, praktizēt. Mēs mācāmies pievērst uzmanību tam, lai mēs būtu pamodināti, vērīgi, uzmanīgi, ar uzmanīgu attieksmi pret visu, kas mūsu dzīvē notiek. Un tāpēc, ja man vajadzētu tādā īsā, koncentrētā veidā sacīt, kas tad ir meditācija, ko nozīmē mācīties meditēt, lai es to varētu izskaidrot, man jāsaka tā, ka meditācija mums vienkārši saka, ka atkal veca patiesība, iespējams, esat dzirdējuši to. Viņi mums saka vienu lietu. Viņi saka, no tā, kā tu skaties, kā tu redzi, kādā veidā tu uztver lietas, ir atkarīgs tas, ko tu esi spējīgs saskatīt. Tā ir atkal viena absolūta elementāra lieta, mēs visi to zinām, bet mēs maz par to padomājam. No tā, kā es skatos uz lietām, ir atkarīgs tas, ko es saskatu vai attiecīgi nesaskatu pasaulē, kas ir man apkārt un sevī pašā. Atkal tur varētu būt miljonas piemēru, neaizkavēšu jūs ar tiem, bet gribu pievērst jūsu uzmanību šai lietai. Un redziet, ir ļoti daudzi cilvēki, tā skaitā, protams, arī kristieši, bet ne tikai, kuri mums ļoti intensīvi mēģina iestāstīt, un arī mēs kādreiz mēģinām citiem cilvēkiem iestāstīt, ko viņiem, šiem citiem cilvēkiem, vai ko mums vajadzētu redzēt un atzīt par patiesu. Bet jūs zināt pie sevis atkal, ja? Ja kāds jums mēģina tagad iestāstīt, tev ir jāredz, kā ir tas un tas, vai tev ir jāzina, ka ir tā un tā, lielākoties mūsu vienīgā reakcija ir, ka mēs sākam pret to mazliet pretoties. Mēs nevaram to sadzirdēt, saskatīt tā, kā tas ir, tāpēc, ka attiecīgi mēs to šobrīd neesam gatavi redzēt. Tad, lūk, meditācija ir jautājums par to, kā mācīties pamainīt manu uztveres veidu. Kā rezultātā, tā ir tā hipotēze, ka tā rezultātā es varētu savā dzīvē sākt redzēt lietas mazliet citādi. Un tā vietā, lai kāds man mēģinātu iestāstīt, kā tādā nozīmē, ka ko tieši man ir jāredz dzīvē, ko tieši, kā tieši man ir jāinterpretē lietas. Tā vietā meditācijas ceļš man māca šo citādo uztveres veidu. Un meditācija jums māca kāds pareizi, ja tā drīkst sacīt tad un tikai tad, ja viņš necenšās jums iestāstīt, kas jums ir jāsaskata meditācijas rezultātā, kas jums ir jāsaprot, kas jums ir jāpiedzīvo. Bet ka kāds jums vienkārši saka, klausies, ja tu gribi kļūt dziļāks, atvērtāks, redzīgāks cilvēks, vienmēr atceries, ka tā nav gluži pašsaprotama lieta, bet tas ir kaut kas, ko mēs varam mācīties un vingrināties. Ja? Atkal jūs teiksiet, nu, kāds tam varētu būt piemērs, tiem piemēri atkal mūsu dzīvē ir nepārtraukti visapkārt. Piemēram, es pieņemu, mēs visi zinām cilvēkus, kuri ir daudz lasījuši, vai ne? Viņiem ir ļoti daudz informācijas. Viņi ir salasījušies labas grāmatas par jebkuru tematiku. Jūs viņam uzdodat jautājumu. Viņš tad atbildiet momentā precīzas atbildes. Bet ir viena problēma. Tas cilvēks to visu zina.
Bet vai tas nozīmē, ka viņš ir spējīgs to visu pielietot? Vai tas nozīmē, ka viņš ir spējīgs saprast, ko konkrētajā gadījumā ar visu to darīt? Vēl vairāk es atļaušos teikt, vai tas, ka viņš ir izlasījis daudz grāmatas, nozīmē, ka viņš saprot šīs grāmatas? Protams, nē. Tas nav obligāti, teiksim tā. Jo, lai tu varētu pielietot to visu, tev vajag ne tikai jāzina daudzas lietas, bet tev ir jābūt klāt, tad, kad tu pamani to, kas notiek. Tātad, cik bieži mēs savā dzīvē, saka šīs senās garīgās tradīcijas, mēs vienkārši, kā lai pasaka, mēģinam nodarboties ar šo jautājumu, tātad, ko ir jāredz, ko tieši man ir jāatzīst par patiesu, mēs aizmirstam, Un nespējam neko izdarīt pie tā, kā mainīt mūsu uztveri, kā mācīties lietas redzēt citādi. Un, piemēram, šodien, nu patās es tā paklausījos, jums bija neliela bībeles studija. Es pieņemu, draugi, es nezinu, protams, kāda bija jūsu sajūta, bet es pieņemu, ka visticamāk, nu vien, ja jūs neesat jau tur ļoti rūpīgi tam laiku pievērsuši iepriekš, Jūs kā normāli vidusmēri mūsdienu cilvēki droši vien domājat par to, ka Bībele ir vispār kaut kas pietiekami tāls no manas reālās dzīves, kas tik viss nav dzirdēts, kas tur ir teikts vai ne, vai nav teikts. Un patiesības sakot, nu, tas galīgi neliekas viens materiāls, par ko būtu vērts domāt. Vēl vairāk, mums nolasa kaut kādu tekstu par kaut kādu Martu un Mariju. Nu, ko tas priekš mums izsaka, ko tas nozīmē, priekš kam man vispār tas ir jāzina. Tā ir pirmā normālā dabiskā reakcija. Var jau būt, ka kādam no jums tā nebija, bet tā ir parasta cilvēkiem pirmā reakcija. Bet, ko jūs izdarījāt? Jūs apsēdāties, jūs kopīgiem spēkiem, ja tā drīkst sacīt, viens otru tur tā kā mazliet iedrošinot un atbalstot, jūs piespiedāt sevi uz šo tekstu nokoncentrēties un viņu lasīt un mēģināt saprast, nu, kas tad tur ir sacīts. Un liels ir tas pārsteigums un paradoks, kas daudziem cilvēkiem pēc tam rodas, ka izrādās, ja man izdodās šo uzmanību pievērst, jā, tad pamainīt to, kā es skatos uz šiem tekstiem, pēkšņi atverās pilnīgi jauni faili, ko es šajos tekstos saskatu. Un tas, ko jūs šodien piedzīvojāt kā tādu pirmo varbūt dzirksteli, man ir ļoti svarīgi to uzsvērt. Tas ir visas kristīgās dzīves tālākā pieredze. To cilvēki gadiem ilgi ejot aizvien no jauna pārliecinās. Tas, ko es esmu spējīgs izlasīt Bībelē, ir atkarīgs no tā, kas ir noticis ar mani līdz šim, kāda ir mana pieredze, kāda ir mana tā saskare un spēja saskarties ar realitāti, ar to, kas ir nu, tā dzīve, kuru es dzīvoju vēlreiz. Tātad, piemēram, no, jā, no kristīgā viedokļa Bībeli lasīt vispār mēs varam tikai tad, ja mēs to daram ar visu sevi, ja tā drīkst, ja mēs tajā investējam iekšā visu, kas mēs esam. Nu, līdz ar to, tātad, mēs kristietībā un visās citās garīgajās kultūrās mēs saskaramies ar šīm divām lietām. Ir viena cilvēka, kas mums saka, mēs jums iedosim gatavas formulas, mēs jums iedosim gatavas atbildes. Un jūs saprotat man pareizi, gatavām atbildēm arī ir laba lieta, laba nozīme. Piemēram, tu vari fiziku mācīties vienkārši kā gatavas atbildes. Es nezinu, kā jūs mācījāties viņu, ja? Bet man, piemēram, skolā bija divi dažādi pasniedzēji, un viens mācīja mums vienkārši formulas, un viņš teica, re, ko ir tāda kopsakarība, ja tu gribi kaut ko izreikināt, tu vienkārši lieto šo kopsakarību. Un savukārt otrs pasniedzējs mēģināja mums iemācīt, kā domāt daudz maz. Cik tas ir iespējams tajās kategorijās, kā fizika un šī pasaule darbojas. Un tā ir fundamentāli atšķirīga lieta. Ja jums kristietība asociēsies ar gatavajām atbildēm, tas ir smacējoši. Nu, cik var? Nu, dod vēl kaut kāds gatavs atbildes. Jāmācās viņas bez mazai no galvas. Bet kristietība nav stāsts par gatavām atbildēm. Kristietība saka tā, ja vien mūsos notiktu, zinām, garīga izaugsme, tātad respektīvi mainītos mūsu uztveres veids, mēs nonāktu paši, jūs nonāktu paši. Pie tām atbildēm, pie kurām ir nonākuši jebkuri citi cilvēki, kuri ir atradušies tādā pašā vai līdzīgā uztveres stāvoklī vai veidā. Un līdz ar to man liekas, ka meditācijas ceļš ir tāda ļoti laba lieta, tādā nozīmē, ka arī visiem, kas vēl tikai meklē savu ceļu, arī kristietības ietvaros, mācīties saprast, draugi, ka kristietība nav saraksts ar to, kas man ir jādara, tas nav saraksts ar pareizām atbildēm, kristietība ir veids, kā es skatos uz pasauli. Uztversveids. Pamainam uztveri, redzam lietas savādāk. Nu, došu vienu kliedzošu piemēru.
ko jūs atkal visi zināsiet no savas pieredzes. Ja, piemēram, man liekas, ka tas un tas cilvēks manā dzīvē man vēl ļaunu. Tāpēc, bet man uztver ir tāda, ka man liekas, ka viņš man vēl ļaunu. Kā jūs domājat, man būs ļoti grūti saskatīt tajā, ko tas cilvēks dara un ko viņš saka, kaut kādas riebeklības pret mani. Protams, ka es to saskatīšu. Viņš smaidīs, es domāšu, maita tāds smaida. Mēģina tagad mani uzpirkt, vai ne? Viņš būs ļauns, es teikšu, nu re! Ja, es jau tā domāju, beidzot āža kā izlīt laukā, es zinu, kas patiesībā notiek. Mana uztvere mainās. Pretī otrādi, kāds cilvēks par to man pasaka, tas ir tavs draugs. Zini, viņš tur aiz muguras tev sen jau tur mēģina labas lietas darīt. Viņš tev kaut ko saka, tu to uztver pilnīgi savādi. No manas uztveres veida ir daudz kas atkarīgs. Un, piemēram, kristietība saka tā. Ja tu dzīvo sajūtu, ka pasaule ir ļauna, tumša, grūta, ka tajā ir ļoti daudz slikti cilvēki, ka dažiem cilvēkiem ir vērts būt, bet daži cilvēki būtu labāk, ja viņi būtu miruši, un tā tālāk, un tā tālāk. Ja tāda ir tava pasaules uztvere, veids, kā tu skaties uz lietām, tad, piemēram, sadzirdēt brīnišķīgos lielos vārdus, ka Dievs ir mīlestība, vai kā Jēzus sacīja, ka mums ir jāmīl ne tikai mūsu draugi un tuvākie, bet pat arī mūsu ienaidnieki, tas ir pilnīgs kosmos. Tas ir kaut kas pilnīgi jocīgs. Kā tu vari mīlēt cilvēkus, kuri tevi ienīst un tevi ir gatavi iznīcināt? Kā tu vari mīlēt cilvēkus, kuri tev riebjas? Zēt pa ielu, mīlēt visus cilvēkus. Ir patoloģiski. Nu, bet, ko nozīmē kristietība? Kristietība nenozīmē pateikt šo frāzi, jāmīl visus cilvēkus, un viss saka, jāmīl visus cilvēkus. Dievs ir labs, Dievs ir labs. Un mēs vienkārši to atkārtojam. Mēs mīlam visus cilvēkus, un Dievs ir labs, un nākamajā brīdī žmiedzam viens otru nost. Kā kristieši ļoti bieži dara. Bet kristietība nozīmē, kam ir jāmainās manā uztverē. Lai pat tie cilvēki, kas man vēl ļaunu, man, priekš manas uztveres, nebūtu tādi, no kuriem man ir jābaidās, vai kuri man tagad ir pa gatu cenu pēc iespējas ātrāk jāiznīcina. Kā ir jāmainās manai uztverei, lai es varētu sacīt, ka īstenībā es mācos dzīvot kopā arī ar cilvēkiem, kurus es pirmajā brīdī nesaprotu, kurus es pirmajā brīdī nevaru pieņemt. Un es jums apgalvoju, draugi, ja nemainīsies jūsu uztvere, daudzi no kristietības izteikumiem, jaunās darības izteikumiem ir un paliks kosmos. Tu nevari īstenot Kristus vārdus mīlēt savus ienaidniekus, ja nav mainījusies tava uztvere, tava attieksme pret cilvēkiem. Nu, lūk, bet par uztveres maiņu jūs varētu daudz un dikti runāt, bet tātad atgriežoties atpakaļ pie meditācijas, tas īpašais fokus ir, ka šī uztvere tiek sakāpināta, sāsināta. Protams, draugi, ar šo vārdu meditācija, kas tad citu ir nācis no latviņu valodas meditācijo, un tiešā tulkojumā drīzāk nozīmē tādas kā pārdomas par kādu tēmu. Ar šo vārdu mūsdienās mēs saprotam ļoti daudz austrumu reliģiju prakses, un tas, protams, ir mazliet komiski, ka mūsdienās ar vārdu meditācija uzreiz mums ir saistība kaut kāda ar budismiem, hinduismiem un tam līdzīgi. Kaut gan, kā jūs sacīju, šis vārds ir caur latviņu valodas vārds, tātad rietumu Eiropas vārds. Un tas bija saistīts ar to, ka vienkārši arī rietumos bija šīs te garīgās prakses, kuras teica, neskrien visu laiku, neskrien visu laiku, ne jau no tā, cik daudziem muzejiem tu šodien izskriesi cauri, būs atkarīgs tas, cik daudz inteliģents tu būs šodien uzkrājis. Varbūt labāk tev būtu pastāvēt pusdienu pie vienas gleznas un tā pa īstam viņu ieraudzīt, nekā izskriet cauri četriem Luvras stāviem un rezultātā vienkārši palikt pie tā, ka bija jau vispār smuki. Un dažas selfijas paspēja uztaisīt, vai ne, tur, kur visi pārējie arī. Nu, tas, protams, ir liels sasniegums, bet tas nav gluži tas inteliģents kāpināšanas instruments. Ja? Respektīvi, arī kristietība pazina to, ka ir, ja tu gribi kaut kādas lietas piedzīvot, ja tu gribi uztvert, ja tu gribi kaut ko jaunu saprast, apstājies pie tā. Nu, lūk, un kristieši, jā, mēdz to darīt, meditēt par dažādām lietām, piemēram, par svēto rakstu tekstiem, tu paņem īsu tekstiņu, tu viņu pārdomā, vienkārši sēdi par to domā. Izskatās ļoti jocīgi, cilvēks vienkārši sēž, neko nedara, domā, vai ne? Nu, kristieši teica, viņš meditē. Pēc tam viņa aizbrauca misionāru un vispār aizbrauca uz austrumiem, skatās, tur arī cilvēki uzliek savu tīģeru ādu, lai tur čūskas nelien virsū, vai ne? Un mierīgi sēž un A, ko viņi tur dara? Viņi neko nedara, vienkārši sēž. Nu, tad rietumnieki domāja, ko viņi tur dara, nu, viņi droši vien arī domā taču kaut ko, vai ne? Viņi teica, viņi meditē.
Nu, tā tas vārds attiecās tagad uz austrumiem. Bet īstenībā caur un cauri arī rietumos pazīstama lieta, meditācija, tā tad vēlreiz, ir mācīšanās, apzināta mācīšanās, savu uztveri kāpināt. Es sāku ar to, ka mūsdienu pasaulē, kur mums ir asociācija ar austrumiem, šim vārdam meditācija ir dažādas nozīmes. Un es negribu noliekt to, ka ir cilvēki, kuri ar meditēšanu saprot kaut kādu lidināšanos neskaidros apziņas stāvokļos, kur tu aizies acis un iedomājies nezi ko no sevis vai no šīs pasaules. Tas nav tas, ko mēs saprotam ar vārdu meditāciju, un to kristietība nekad nav atzinusi kā kaut ko ļoti patīkamu pareizu. Nodoties fantāzijām. Tāpēc, ka fantāzijas mūs ved prom no dzīves, fantāzijas mūs dara mazāk spējīgus dzīvot realitātē, nekā tas būtu vajadzīgs. Tāpēc, kaut arī meditācija ir dažādas formas, un šobrīd viņas mums asociējas ar austrumiem. Tā meditācija, par ko es runāju, nav saistīta ne ar kādiem transiem, ne ar kaut kādiem īpašiem apziņas stāvokļiem, ne ar to, ka es tagad mēģinu kaut ko panākt un speciāli kaut kādas sajūtas dabūt, vai vēl jau vairāk tur izlauties kādā citā dimensijā. Meditācija ir apziņas vērīguma un klātbūtnīguma kāpināšana, apzināta, mērtiecīga klātbūtne šeit un tagad, kur es esmu. Un vēl es teikšu, daudziem cilvēkiem, ka viņi to dzird par meditāciju, viņi liekas, nu tas ir tik elementi. Nu, tas ir tik bezmazliet neinteresanti. Nu, mēs taču tas viss ir saprotams. Bet ņemiet jebkuru cilvēka dzīvu pieredzi, un jūs redzēsiet, ka tas nav tik vienkārši, kā pirmā brīdī liekas. Mūsu prāts, mūsu apziņa ļoti bieži no šī mirkļa un no tā, kas ir, noslīd nost, vai nu pagātnē, vai nu nākotnē, vai nu uz to, kas ir bijis, es atceros, kā es vakar kaut ko darīju, vai uz to, kas būs. Es jau plānoju, kas būs tad, kad es braušos mājās. Bet man ir ļoti sarežģīti būt šeit un tagad. Mums ir ļoti sarežģīti ilgstoši būt šeit un tagad, būt vērīgiem un uzmanīgiem. Bet, tātad meditācija saka, bez tā nevar. Tu vari izlasīt 1000 grāmatas, es varu jums nolasīt 1000 lekcijas, bet bez tā, ka jūs spējat būt šeit un tagad, tur, kur notiek jūsu dzīve, es nerunāju šeit par lekciju, bet es runāju par ikdienu. Es neesat pamodināti klāti savā ikdienas lietā, nepamanat lietas, kas tur notiek jūs acu priekšā, tam ir milzīgas sakas. Daudz no jums taisties, iespējams, kādreiz veidot ģimenes vēl un tā. Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ cilvēku attiecības neizdodas, ir vērīguma trūkums. Jā, bet nu, visam nopietni. Mēs reti, kurš no mums, mēs esam ļauni cilvēki. Vēl jo vairāk reti, kurš no mums mēs pamostamies, nu jā, nu, vai ne, mēs pamostamies no rīdumiem, kāda riebeklību kādam varētu izdarīt, vai ne, jā. Vai ne, nu nav neviena cita, nu ņem tuvākos cilvēkus, ja. Nu nē, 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 nu nē, nē, nu mēs pamostamies, vai ne, saprotu, un ar, mēs esam kaut kā no tā, nu mēs esam ar to, kas mēs esam. Reti, kurš no mums ir ļauns cilvēks. Vēl jo vairāk, reti, kurš no mums grib mūsu attiecības, mūsu ģimeni novest līdz tam, ka tajā nav iespējams dzīvot. Un vienīgais veids, kā es varu sarunāties ar savu tuvāko cilvēku, ir advokāts starpniecība. Mēs negribam to, bet tas notiek. Un kāpēc tas notiek, ir, ka mēs palaižam garām to mirkli, kurā tās problēmas sāk veidoties. Mēs palaižam garām to, kā tad tas otrs dzirdēja to, ko es viņam teicu, un vai viņš vispār dzirdēja. Mums liekas, ja es pateicu, tā tad dzirdēja. Mēs palaižam garām to mirkli, kad mēs noderam otram cilvēkam pāri. Un viņš palaiž garām to brīdi, kad viņš noder pāri mums. Un mēs viņam mēģinām to pateikt, bet viņš mums nedzird. Un realitātē katrs dzīvo savā fantāziju pasaulē. Un abiem diviem liekās, mēs esam brīnišķīgi cilvēki. Es to vien daru kā savai ģimenei, tur ieguldos visu, es tos tieku pāri sev un tā tālāk. Tikai mēs neesam kontaktā ar to, kas tad reāli mūsu attiecībās notiek. Un šis ir man tāds ārkārtīgi triviāls piemērs vēlreiz. Tu vari izlasīt grāmatas par psiholoģiju, tu vari zināt no galvas visādas labas atziņas, kā lietām vajag būt. Ja tu neesi klāt attiecībās un nespēj atšifrēt, kas šobrīd tiešām reāli notiek, ar to arī viss ir izteikts, mīļa draugi. Ļoti daudzas problēmas mūsu dzīvē notiek un ceļas no tā, ka mēs tā tad nemākam būt pilnvērtīgi klātesoši pie lietām. Ja?
Nu, lūk, un ko tad nozīmē meditācija vai kas ir meditācijas, teiksim, nu, kaut kādi galvenie pieturspunkti? Viņi balstās uz četriem principiem, ļoti vienkāršiem, atkal universāli pazīstamiem četriem principiem. No pirmo principu es jau zināmā mērā nosaucu, tātad pirmais, ko mēs mēģinām praktizēt, ir šī vērība. Angļu valodā kādreiz lieto vārdu mindfulness, es mēģināšu jums mazliet paskaidrot mirkli vēlāk, ko tas īstenībā nozīmē. Bet šobrīd pateikšu vienu tādu varbūt īpatnēju tādu, nu, izteikumu. Vērība, mīļie draugi, ir viens no galvenajiem inteliģences, inteliģentuma, viena no galvenajām inteliģences pazīmēm. Faktiski, zināmā mērā tas ir viens un tas pats. Es jums atļaušos sacīt, inteliģents cilvēks ir tāds cilvēks, kuram ir daudz maz kontakts ar realitāti, un tieši tāpēc viņš spēj daudz maz adekvāti šajā konkrētajā realitātes brīdī uzvesties, rīkoties un pieņemt lēmumus. Un atvainojiet lūdzu dumšs ir tas, kuram ir pilna galva ar sapņiem, bet kurš neredz to, kas reāli notiek uz šah lauciņa. Un viņš nesaprot, ko viņš dara, viņš nejūt, ko viņš dara, viņš palaiž lietas garām. Ja? Rupja uztvere ir tāda, kas ir virspusēja. Jūs zināt, diemžēl ir cilvēks spējīgs sevi novest tādā stāvoklī, ka viņš reaģē jau tikai tad, ka kāds ir nogalināts. Ne? Jūs zināt, piemēram, kāpēc es to saku, tāpēc, ka ir pētījumi par to, ka, piemēram, filmu, ka jūs skatāties kinoteātrī, nu jūs nē, jūs esat inteliģenti cilvēki, bet, nu, principā vidusmēra cilvēks, viņš skatās filmu kinoteātrī. Ja? Tad filmus var sadalīt, teiksim, viņas dažādos posmos, ja, pēc, teiksim, tāda skaista reitinga, ja? Cik ir mirušie minūtē, piemēram. Ja? Un var pierādīt to, ka, ja mirušo minūtē skaits samazinās zem noteikts liekšņu, cilvēks sāk ēst popkornu. Bet tanī brīdī, kad mirušo minūtē skaits sāk pieaugt atkal, tad attiecīgi uzreiz viss skatās. Ne? Popkornus kaut kur vidū palicis. Nu, tāpēc, ka tur monstrus pašlaik ēd. Tā, ka viņš pabeigs ēst, tad es turpināšu ēst savu popkornu. Ja? Lūk. Mēs esam spējīgi notrulināt savu uztveri tik tālu, ka mēs reaģējam tikai uz kaut kādiem absolūti ekstrēmiem gadījumiem. Nu, tad tiešām tur kāds ir jāuzšķērž, nu, tad mēs pievēršam uzmanību. Ja? Un to, piemēram, ziņu kompānijas mums ir iemācījušās, vai ne, kad, nu, tikai tad, kad ir kaut kāda traģiska, briesmīga ziņa, tur breaking news, tad mēs tur pagriežam beidzot savu uzmanības radaru. Un tas ir saistīts, protams, ar to, ka mēs tiekam bombardēti ar informāciju nepārtraukti, vai ne, un visi tur mēģina kaut ko mums tajā galvā iebāst. Bet vērīgums kā inteliģents forma, vērīgums kā inteliģents izpausme. Ja tu neesi uzmanīgs un vērīgs, tu nevari būt gudrs. Tu nevari gudrus lēmumus pieņemt. Tu nevari adekvāti, vēlreiz teikšu, reaģēt uz lietām. Ja? Un es solīju apstāties pie vārda mindfulness, kas šobrīd ir ļoti populārs, par to runā, protams, ne tikai kristietība, vai ne, bet, piemēram, visādi tur biznesa žurnāli un tā tālāk, kas māca šo vērīgumu praksi. Bet tad, kad latvieši, latvisko vārdu mindfulness kā vērīgums, viņi pazaudē daļu no satura. To es gribētu, lai jūs ļoti saprotat. Jo mindfulness ir jāsaprot arī ļoti lielā mērā tā, kā tas vārds ir rakstīts. Un tas nozīmē būt latviski, es jums pateikšu, būt pie pilna prāta. Mindfulness nozīmē, ka tu esi pie pilna prāta. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visur, kur tu esi klāt. Tu esi klāt ar visu to, kas tu esi, ko tu gribi, kas ir tavi mērķi šajā brīdī. Tu neesi izlaidis no savas uzmanības, no sava vērīguma fokusa. Nedz to, kas šobrīd notiek, nedz arī to, ko tu šobrīd gribi panākt. Un es jums atklāšu lielu noslēpumu, ka cilvēku dzīvē viņu panākumus var ļoti, ļoti lielā mērā prognozēt jau trešajā klasē, pēc tā, ka mēs vienkārši nomēram to, cik noturīgi ir cilvēku uzmanība. Cik ilgstoši viņš spēj būt mindful par to, ko viņš dara. Un cilvēks, kurš nespēj noturēt savu uzmanību ilgāk par 3 sekundēm vai 3 minūtēm, attiecīgi dzīvē ir diezgan bezpalīdzīgs. Tāpēc, ka viņš nosprauž brīnišķīgus mērķus, bet nespēj viņus sasniegt. Kāpēc? Tāpēc, ka es sāku iet šī mērķa virzienā.
Bet nogāja garām viens cits, un nu, skat, es jau labu laiku eju citā virzienā. Pēc tam es pamanīju, ka es eju citā virzienā, bet īstenībā, kur tam man vajadzēja iet? Aha, es taču gribēju toreiz to darīt. Ja? Rezultātā mēs gribam visu kaut ko, un mēs nedabūjam neko. Un tā ir viena sērga, kas mūsdienās ir ļoti populāra, proti cilvēkiem ir šī sajūta vēlreiz, ka inteliģences mērs ir zināšana mērs, bet nu, tā jau pat inteliģentākā lieta pasaulē ir māte Google, vai ne? Bet nu, tas nav līdz galam taisnība. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs apgrābstam par visu kaut ko. Ko tik visu mēs neapgrābstam? Es jums varētu nelielu lekciju nolasīt par kvantu fiziku. Nopietni. Godīgi sakot, neko nesaprot, bet šo to esi dzirdēju. Vai ne? Jūs arī man varētu pasniegt kaut kādu kursu, ne? Dietoloģijā, piemēram. Jūs saprotat, mēs braucam par virsu. Un ar to daudzumu, ar to izplešanos, mēs faktiski aizstājam, zinām, dziļumu, zinām, iedziļināšanos. O, nē, nu savā profesijā mēs tur dziļināmies, ja? Tur atkal mēs paliekam šauri kā skaliņi un neredzam vairs pa labi, pa kreisi. Bet savukārt tajās lielajās dzīves mērogos mēs bieži vien kaut ko tur apgrābstam un nekur neiedziļinamies. Tad lūk, mindfulness vai šī te vērība saka, ka ja tu gribi savā dzīvē kaut kādus rezultātus sasniegt, tev ir jāmācās attīstīt sevī šis vērīgums, šī uzmanība un šīs uzmanības noturība. Un tas, kas interesantais ir, draugi, ka tā ir lieta, kuru var apgūt, Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka izrādās, ka mūsu uzmanība ir tā būvēta, ka viņi nepārtraukti novirzās. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja tu staigā savā, savos tur džungļos, vai ne, un tu tur atrodi, teiksim, banānu ķekaru, kas ir kaut kāda iemesla dēļ, tu netiec viņam klāt, un tev jārisina šis uzdevums, kā tikt pie savu banānu. Ir labi, ka tu ik pa brīdim pacel acis un pasties, vai kāds tīģers nenāk. Jo, ja tu visu laiku tikai uz to banānu koncentrēsies, tev apēdīs. Ham. Un viss nav tevis vairs. Selekcija. Selekcija saka tā, dari uzdevumu, bet paturi perimetru. Dari uzdevumu, bet paturi perimetru. Tad, lūk, uzmanība nozīmē visu laiku atgriezties atpakaļ. Meditācijā mēs mācamies atgriezties atpakaļ, par to mēs vēl arī tūlīt pēc mirkļa runāsim. Jo uzmanība nozīmē visu laiku paturēt prātā, full mind, paturēt šajā pilnajā apziņā to, Ko tad es šobrīd daru? Kas šobrīd notiek? Un vēlreiz, draugi, vai es jums varētu 1000 lekcijas lasīt par to, ja mēs runājam ar savu ģimenes locekli, cik grūti un reizē cik svarīgi būtu paturēt prātā, ka tas cilvēks mums ir svarīgs. Un ka arī šajā nebūtiskajā sarunā, kur mēs runājam par kaķu barību, vienalga mēs izspēlējam savstarpējās attiecības. Un ja es būšu neuzmanīgs attiecībā par otru cilvēku viedokli par kaķu barību, beigās mēs sakrāsim kaut kādu nesaprašanās mākonu. Smieklīgi, bet tā tiešām ir. Cilvēkam nepatīk. Kuram no jums patīk, ka jūsos neklausās? Kuram no jums patīk, ka otrs cilvēks ir nevērīgs pret jums? Vērīgums ir nevērīguma pretstats. Un kristietība tādiem skaistiem vārdiem sacīt, Dievam arī nepatīk. Ka mēs pret viņu esam nevērīgi. Jo, ja mēs esam nevērīgi, mēs nespējam uztvert lietas. Mēs nespējam viņus uztvert. Vēl mēs mācāmies būt vērīgi. Viena lieta. Otrs princips kristīgajā meditācijā, vai vienkārši meditācijā, vai visās meditācijās, ir klusums. Un kas ir ar vārdu klusums jāsaprot? Nu, mēs sakam, meditācija parasti ir tāda klusa norise, klusumā. Mēs mācāmies paklusēt, mēs mācāmies nerunāt. Un tas ir saistīts ar vienu lietu, atkal mūsu smadzeņu īpatnība, draugi. Ka mūsu smadzenes, kā izrādās, darbojas divos režīmos. Vai nu mēs kaut ko dodam no sevis laukā, radam, producējam, sakam, daram, vai arī mēs uztveram, uzņemam, laižam sevi iekšā. Un atkal, ja, mēs dzīvojam laikā, kurā tā darīšana stājas visam priekšā, un jūs saprotat, klusums daudziem cilvēkiem mūsdienās pat liekas mazliet biedējoši. Tāpēc, ka nu, tad, kad mēs apklustam, tad mēs kļūstam uzmanīgi pret to, kas notiek. Vēlreiz piemērs par muzejiem. Jūs aiziet uz muzeju, jūs varat to darīt vienatnē, bet jūs to varat darīt kopā, piemēram, ar draugu pulku vai, piemēram, pāris bērniem maziem. Un tie, kas ir mēģinājuši aiziet uz muzeju pāris bērniem,
tad viņi izstaigā to muzeju, viņam jautā, ko tu redzēji. Un tad tur ir tāds diezgan tukšs fails. Vai arī, ja mēs esam muzejā, izgājuši muzejam cauri, intensīvi runājot par bēgļu situāciju Latvijā. Es gribētu zināt, ko mēs būsim no tā muzeja redzējuši. Lūk, kamēr mēs runājam, kamēr mēs producējam, formulējam lietas, vai kamēr mēs tur izkaisam savu uzmanību tajā, ko citi mums saka un uzturam kaut kādus kontaktus, mēs nevaram būt vērīgi. Un tas ir, kas ir klusums. Dabā nekad nav klusums šī vārda fiziskā nozīmē, totāls. Tad jums jāiet kaut kādā laboratorijā zem kalna un jāaizbāž ausis, un tad jums vēl tur asins, tur žik, žik, ausīs tur skanēs. Bet principā dabā tāda absolūta klusuma nav. Tad, kad mēs runājam par klusumu šajā meditatīvajā nozīmē, mēs sakam, tas ir brīdis, kad es apstājos producēt lietas un mēģinu uztvert lietas. Es mācos apzināti apstāties un pateikt sev, pagad, nu pirms tu tagad vērtē, saki, dari, tagad runā, kas ir tas, kas notiek? Kādas ir tās sajūtas tevī? Kādas ir tās norises, kas ir apkārt? Klusums ir tad, kad es dzirdu. Nevis tad, kad nav skaņu, bet tad, kad es dzirdu. Tāpēc, piemēram, cilvēki var sacīt, es aizgāju mežā, tur tecēja strautiņš vai ne, un tu esi klusumā pasēdē. Strautiņš tecēja, tur nekāds klusums nebija, tur viss šalts un darbojās. Bet es dzirdu. Un savukārt troksnis vai neklusums ir tad, kad es runāju, vai citi runā, un ir tik liels impulsu daudzums, ka es vairs neko nespēju atšķirt. Tāpēc meditācija saka, ka mums ir mūsu dzīvē jāiekārto brīži, kad mēs apzināti samazinām tos ārējos impulsus, lai mēs kaut kam mērtiecīgi vēlreiz teikšu pievērst uzmanību. Un redziet, draugi, te es gribētu jūs uzreiz brīdināt, ka tad, ja jūs mēģināt šādu klusumu, tādu klusumu praktizēt, jūs uzreiz saskarsieties ar vienu ļoti nepatīkamu lietu. Proti, klusums nevienmēr uzreiz ir patīkams. Pirmā brīdī varbūt ir patīkami, ja tu tur esi bijis tur kādā dienā, kur tur viss brēc un rēc, tad esi laimīgs aiztaisot durvis ciet. Ja? Bet lielākajā daļā gadījuma ir pretēji. Proti, mēs atnākam mājā, ir klusums. Nav patīkami. Lielākā daļa cilvēku nevar izturēt klusumu. Ko viņi dar? Viņi ieslēdz muziku, viņi tur uzliek ausis, viņi tur vēl kaut ko dara. Televizors, ideāli palīdz pret klusumu. Jo tu tur vari tanī brīdī tagad ko darīt? Kas ir ļoti interesanti? Tu vari neiedziļināties tajā, kā tu patiesībā jūties šobrīd. Un tas ir, ko cilvēki nesaprot atkal draugi. Ja jums ir slikta pašsajūta klusumā, tas ir sarkanais signāls, ka kaut kas galīgi nav labi. Es nesaku, ka mums visiem jāsēž tur vientuļiem, tur nezinu, alās, ja? Bet es jums saku vēlreiz, ja jūs pamanāt, ka klusums jūsos rada stresu, kaut kādu nemieru, kaut kas manī tur sāk, man nepatīk, es jūtos, ka kaut kas nav labi, es jums atklāšu lielu noslēpumu. Klusums to stresu nerada. Klusumā jūs sadzirdat to stresu, kas jūsos ir. Klusumā jūs beidzot sadzirdat, ko jūsu ķermenis un jūsu psihe jau sen kliedz. Tikai jūs to nedzirdējāt, jo jūs bijāt pievērsti kaut kam pavisam citam. Tas tāpatās, ka, piemēram, cilvēks apsēžas meditēt, nu viņš tagad sēdēš vai ne, sāk vilkt un durt un tirpt un raustīties plakstiņš. Un nevar vispār siekals vairs nolīt beigās. Kā tā meditācija, cik sarežģīta lieta? Nē, tas viss mūsu ķermenī ir. Dur mēs uzreiz pakustamies, aizmirstam par to lietu. At dur jau tāpēc, ka kaut kas jau īsti tomēr labi nav. Lūk, kas ir tas interesantais. Klusums padara mūs vērīgākus pret sevi, pret savu psihi, pret apkārt esošo pasauli. Un tas dara mūs, atgriežoties atpakaļ iepriekšējā solī, mazliet inteliģentākus. Jo mēs sākam mazliet plašāk, dziļāk, īstāk redzēt to, kas notiek. Manī un līdz ar to es varu ar to kaut ko darīt mērtiecīgāk. Ja? Trešā lieta ir visgrūtāk, varbūt zināmā mērā izskaidrojama, lai gan vienkārši atkal pasakām, to parasti definē kā atlaišanu, mācīšanos lietas atlaist. Vai gluži otrādi mēs varētu lietot pilnīgi pretēju vārdu lietas pieņemt, lietas akceptēt. Un šeit savukārt stāsts ir par to, mīļie draugi, ka
Mēs lielākajā daļā gadījumu dzīvojam dzīvē ar tādu ļoti strauju reakciju uz visu, kas notiek. Ļoti strauju reakciju. Un tas ir saistīts ar to, ka tas ir laika ekonomija un vispārējais, un atkal izdzīvošanas mehānismi mums nākoši līdzi. Bet tā doma ir apmēram tāda. Kāds kaut ko pasaka, es reaģēju. Kāds kaut ko izdara, es jau kliedzu jau. Kāds kaut ko dara, ne tā kā vajag, es jau esmu jau sadusmojies, jau viss jau vārās mani. Ko tas reāli nozīmē, draugi, ir, ka mēs bieži vien dzīvojam ilgu laiku, kā tādi piedodiet lūdzu, nosacījumi refleksu vadīti, nu kas, sunīši vai citas dzīves radības. Jo tur nav klāt doma, tur nav klāt tas, ka cilvēks kaut kā apzināti reaģētu, apzināti atbildētu. Tur ir vienkārši reakcija, stimuls reakcija, stimuls reakcija. Un es nezinu, vai jūs to esat ievērojuši, parasti pie citiem to var vislabāk ievērot, vai ne? Ka cilvēki ir spējīgi tiešām visu laiku tikai un vienīgi reaģēt uz kaut ko. Bez apdoma, bez ieskatīšanās tajā, kas notiek. Tad lūk šī atlaišana saka tā, ka tad, kad tu esi mācījies, ka tu mēģini būt vērīgs un mēģini būt apklust, tātad neproducēt no sevis, bet uztvert lietas, tad pirmais nosacījums, lai tu vispār varētu kaut ko uztvert, tev ir jāmācās nereaģēt uzreiz, bet to, kas notiek, pieņemt vai atlaist. Nu, tādā nozīmē, ka lūk, manī radās kaut kāda doma, nu, lai būtu. Es nesāku uzreiz viņu žņaukt, es nesāku uzreiz tagad reaģēt uz to lietu. Es mācos pieņemt to, kas notiek. Un šī lieta, kā es sacīju, grūti izskaidrojumi, tāpēc, ka daudziem cilvēkiem liekas, ja mēs tā mācam, tad jau tas nozīmē, ka meditācija mūs vedina uz tādu pasivitāti, vai ne, ka tu tikai pieņem visu, kas notiek, un tikai pieņem, un tev tur saka rupjus vārdus, un tu pieņem, vai ne, un tu visu laiku pieņem. Bet nē, meditācija nozīmē, draugi, mīļie, to, ka mēs nevis visu laiku vienkārši nekontrolētu visu pieņemam, bet tas nozīmē, ka mūsos atbrīvojas telpa. Un šo es gribētu iemācīt, ja tā drīkst teikt, vai likt pie sirds atkal visiem no jums, kas veidojat attiecības, uzturat attiecības, vai gribat, lai viņas ilgstošas. Manā praksē es priekš sevis esmu atradis tādu labu formulējumu, ka katrā cilvēkā ir jābūt tādai elastīgai telpai, tādam kā buferim, tā kā tādam, nu es nezinu, tādam tā kā riepai mīkstai, kur gaiss ir iekšā. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nevaram nesadurties ar citiem cilvēkiem. Mēs nevaram nodzīvot tā, ka viss notiek tā, kā es gribu. Ja? Mēs visu laiku sadursimies ar kaut ko. Un tad ir divi varianti. Es esmu redzējis cilvēkus, kas ir kā dzelzbetona vai vismaz dzelz skārda kaut kādas buņģas. Viņam tu piesit vienu piesitienu. Tu tas viss ir. Tu neskaries man klāt. Apmēram tā tā sajūta. Ja? Pamēģini kaut ko pateikt tā, kā man nepatīk. Un atkal ir kāds cits cilvēks, kuram tā iekšējā telpa ir elastīga. Un tas nenozīmē, ka viņš starp citu, tas nenozīmē, ka viņš ir lupat. Tas nenozīmē, ka viņš ir lupat. Nē, nē. Dažkārt tieši tāds cilvēks tev tā noliek uz sliedēm pēc tam, kā tas sprādzējs nevar, jo to sprādzēju tu var kontrolēt. Tu zini, uzspiežam šeit, viņš uzspraks uz to pusi. Uzspiežam šeit, viņš uzspraks uz otru pusi. Vai ne? Ar tādu cilvēkam ir telpa iekšēji, viņam kaut ko pasaka dumu. Un tu nezini, kā viņš reaģēs, vai ne? Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ir iespēja, viņam ir šī inteliģence, ka viņš pamana to, kas notiek, bet viņš nevis uzreiz reaģē, bet tur pa vidu ir viens neliels pātraukumiņš. Un tas nelielais pātraukums ir tas, ka es vispirms tās lietas akceptēju, es ļauju viņam viņas ieraudzīt sev un citiem. Es nereaģēju uzreiz. Un tanī brīdī parādās tas, ko mēs īstenībā saprotam kā cilvēka brīvība. Es zinu, ka cilvēka brīvība ir filozofiski grūts koncepts. Mums ir grūti saprast, kā tad mēs varam būt brīvi šajā fizikāli noteiktajā pasaulē. Bet tā brīvība ir tieši tajā, ka starp stimulu un reakciju ir tā pauze. Un tā pauze ir tā, kas ļauj man nevis reaģēt, bet atbildēt. Izdomāt, ko es ar to daru. Meditācija ir ļoti vienkārša. Ja? Tieksim, piemēram, jūs meditējat, tas nozīmē to, ka, piemēram, jums ir dzīvē kaut kāda situācija. Ja jūs, teiksim tā, ja jūs par to nemeditējat, ja jūs par to situāciju tajā neiedziļināties, jūs automātiski reaģējat. Meditācija nozīmē, ka es ar šo problēmu un savu sajūtu apsēžos, es vērīgi viņā ieklausos,
es mēģinu apklust, saprast, kas patiesībā notiek. Un tad, kad tas notiek, es kādu mirkli ļauju tam vienkārši notikt. Es neķeros tam klāt. Es mācos to palaist vaļā, es mācos to pieņemt. Un tad manī lēnām dzimst kāda dziļāka atbilde, kāds dziļāks risinājums šai problēmai. Un es domāju, jūs visi esat to savā dzīvē pieredzējuši. Kā tas ir, kad cilvēki pieņem ātrus lēmumus un pēc tam drausmīgi nožēlotos. Ļoti daudz. Ir daudz mazāki tādi pārdomāti lēmumi, kurus mēs nožēlojam, tāpēc, ka mēs zinām, kāpēc mēs viņus pieņēmām. Bet ātras lietas ļoti bieži nākas nožēlot. Ja? Un par to klasiķi ir daudz rakstījuši, kā šī pasaule būtu citāda, ja vien mēs spētu ik pa brīdim apstāties un nevis uzreiz, bet pēc īsa brītiņa pieņemt kaut kādus lēmumus un kaut kādas reakcijas. Tātad meditācija māca mums lietas, atlaist, pieņemt, ja tā drīkst teikt vēlreiz, ja, it kā pretēji nozīme. Ko nozīmē pieņemt? Pieņemt to, ka viņas ir. Ļaut viņām iet, tādā nozīmē atlaist. Pieņemt to, ka mums nav jāieķerās viņām. Un kas ir tas dīvainais vēlreiz? To pierāda tikai pieredze. Es nevaru jums to pierādīt no malas. Jums tas var izklausīties ļoti dīvaini. Bet kā reize šī realitātes pieņemšana ir tā, kas palīdz mums viņu visefektīvākajā iespējamajā veidā ietekmēt un mainīt. Neviens cits cilvēks nevar tik daudz šajā pasaulē izdarīt, kā tas, kurš pieņem realitāti tādu, kādu viņi ir. Tie, kuri uzreiz sprākst pa gaisu, neko nevar izdarīt. Tāpēc, ka ne jau viņi vada tos impulsus un procesus, tie procesi un impulsi vada viņi. Un tāpēc tas ir tas paradoks. Jo vairāk es pieņemu lietas un ļauju viņām būt tādas, kādas viņi, tādām, kādas viņas ir, jo skaidrāk man kļūst tas, ko tad es reāli šobrīd varu izdarīt, lai lietas būtu citādi. Jo es esmu sadusmojies un uzreiz sprākstu pa gaisu, jo es vienkārši automātiski reaģēju, un tas nozīmē, ka viss vienkārši notiek. Tā kā jau tas iepriekš paredzēts un procesēts. Nu, lūk, un pēdējais ceturtais princips tātad būt šeit un tagad. Ko tas nozīmē ģenerāli universāli? Vispirms, personiskajā dziļajā meditācijas brīdī, ko nozīmē būt šeit un tagad, tad tas mērķis ir, ka es analizēju nevis savas domas, nevis savas plānus un savas fantāzijas, bet es esmu šeit un tagad. Tātad es mācos izjust, pieredzēt, saskatīt, sadzirdēt šo mirkli, kurā es esmu. Bet tādā plašākā kontekstā, dzīves kontekstā būt šeit un tagad, tas nozīmē, kā reizi jā, atkal mācīties ieiet tajā dzīves plūdumā iekšā. Tajā, kas ar mani šobrīd notiek, būt klāt, iesaistīties. Saprotot, ka tas vienīgais mirklis, kurā tā pa īstam notiek, mana dzīve, ir tas mirklis, kurā es esmu. Un atkal, draugi, tikai tāda gara atkāpe no manas puses, bet es jums ļoti lieku pie sirds. Līdz zināmai dzīves posmam, mēs ļoti ticam, ka mēs būtu laimīgi tad, ja mūsu dzīvē dažas lietas būtu savādāk. Vai ne? Ja man tā sieva būtu bišķi cita, un ja tie bērni būtu mazliet savādāki, un vispār, ja man būtu naudas bišķi vairāk, tā būtu baigā lieta. Vispār man tikai nauda vajag, vairāk man neko nevajag. Vai ne? Kāda dzīve? Es pat garīgs varētu būt. Saprot, man nebūtu jāstrādā. Es varētu meditēt, braukt uz Indiju, tur sēdēt kalnos. Ja? Ko tik es visu neatīju? Nu, ko jūs tagad gribat? Tagad ir sarežģīti. Naudas nav, jāstrādā darbs un tā tālāk. Tā. Bet tad mēs saprotam, draugi, ka tās ir mūsu fantāzijas. Jūs to nesaprotat, vai arī jūs saprotat? Tas ir atkarīgs lūk, kā es sākumā teicu. Nevis no tā, ko es saku, bet kā jūs to uzturat. Tās ir mūsu fantāzijas. Tās ir mūsu iedomas. Mēs izdomājam kaut ko, kas nav, un tas ir, protams, savādāks nekā tas jebkad būtu, tad, kad tas būtu. Un mēs tajās fantāzijās dzīvojam. Bet meditācija mūs atved atpakaļ, un mēs vienā brīdī savā dzīvē iemācamies to elementāro faktu, ka tieši tur, kur mēs esam, un tieši tādi, kādi mēs esam, mēs varam iemācīties būt laimīgi. Un savā ziņā man ir pat sliktas ziņas, ja mēs nebūsim laimīgi tur, kur mēs esam, mēs vienkārši nebūsim laimīgi. Jo mēs nekur citu neesam, kā tur, kur mēs esam.
Au, jūs teiksiet, mācītāji, bet es varētu pēc 10 gadiem būt kaut kur citur. Un es saku, ļoti labi, bet pēc 10 gadiem tu būsi tur, kur tu esi. Un tici man, ja tava uztvere būs noteiktā veidā orientēta, tu tur atradīsi 1000 iemeslu, kādēļ arī tur nav labi. Es nesaku, ka nevajag pilnveidot savu dzīvi. Jūs nepārprotiet man. Vajag pilnveidot savu dzīvi. Bet tajā procesā nevajag aizmirst dzīvot. Es esmu, diemžēl, izvadījis diezgan daudz cilvēkus, kuri ir visu mūžu gatavojušies dzīvot. Nopietni. Smagi strādājuši, lai beidzot varētu dzīvot. Tikai nomir pirms sāk dzīvot. Un tā ir smaga lieta. Nopietni, tā ir smaga lieta. Jo tā dzīve, kas mums ir, viņa notiek šeit un tagad. Un vai nu mēs mācāmies viņu pieņemt un kaut kā redzēt, ka arī šeit es varu būt laimīgs, un arī šeit man ir jāmācās saprast, ko es tālāk darīšu. Vai arī tā iespējams ir ļoti liela ilūzija, ka tāda, ja būs, tad būs. Pirmkārt, nekad nebūs. Kamēr mēs vienkārši fantazēsim pa lietām. Un savukārt būs tad, ja mēs būsim atraduši to stabilitāti un mieru sevi. Cik daudz cilvēku grib būt bagāti, brīnišķīgi. Bet jūs zināt, viena no galvenajām atslēgām ir, nu izņemot, ja jūs gribat būt laupītāji un bandīti, viena no galvenajām atslēgām ir, ka tu var palikt bagāts tikai tad, ja tu dari to, kas patiešām tev padodas, bet tiešām tev interesē. Tāpēc tas paradoks ir, ka tevi nevis jāplāno, kā tas būs, ka man būs 1 miljons, bet tevi vienkārši jānofokusēs, kas ir tas, kas ir mans. Kas ir tas, kas ir mani talanti, manas intereses, manas spējas, ko es varu to darīt. Un atkal, jūs saprotat, paradoksālā kārtā tā atbilde ir šeit un tagad, nevis tajā nākotnē. Tā nākotne būs tad, kad tu ieraudzīsi to, kas ir šeit un tagad. Un kamēr tu to neieraudzīsi, ja nu vienīgi tev nomirst onkulis Amerikā, bet tā citādi, tu būsi šeit. Un tu paliksi tas, kas tu esi. Un ja onkulis nomirst, nedod Dievs, un tu paliksi bagāts, tu vienalga to nevarēsi noturēt īsti. Vai vismaz tavu bērnu, ne? Ja? Tad esam šeit un tagad. Tas nozīmē, ka mēs mācāmies atrast visu, kas mums ir nepieciešams tajā mirklī, kurā mēs esam. Un mēs mācāmies saprast, ka tas mirklis, kurā mēs esam, īstenībā ir daudz labāks, nekā jums liekas. Mīļie draugi, jūs visi esat samērā jauni. Ja jūs vienkārši mierā klusumā pasēžat un tiekat pār tam pirmajam stresam, ka liekas, man kaut kur jāskrien taču kaut kas ir, ko es te daru vispār. Jūs pasēžat mierā. Es jums atklāšu noslēpumu. Ja jūs neesat slimi, jums nesāp tur akurāt mugura. Jums sāp tad atstēties, bet jums nesāp mugura. Tas, ko jūs tajā brīdī piedzīvosiet, ir laba lieta. Tā ir laba sajūta. Man galva ir pilna ar to, kas notiks rītā, tu lītās man atlaidīs no darba. Ok, bet tu šobrīd sēdi, un tā sajūta, kas ir tevī, ir tā šī mirkļa sajūta. Un viņa nav slikta. Viņa nav slikta. Daudziem no jums un daudziem no mums šis ir labākais posms mūsu dzīvē. Nu, jūs domājat, jūs vienmēr būsiet jauni, protams. Bet nē, būs sliktāki posmi. Šis nav slikts posms. Šis nav slikts posms. Galva ir pilna ar domām, kāpēc tas, kāpēc šis varētu jau būt tas, kur, kāpēc man tas viss iepaliek. Šis nav slikts posms. Ir vērts viņu izjust, ir vērts viņu izbaudīt. To mirkli, ka tu sēdi un tev nekas nesāp, to mirkli, ka tu sēdi un tu esi jauns un vēl stiprs un tu vari šo mirkli izbaudīt. Es atvainojos par šādām te dramatizējošām notīm, bet patiešām es aicinu jūs to nepalaist garām. Jo es saku vēlreiz, tad, kad tev atnāk no ārsta zīme, vai pareizāk sakot, ārsta skumju skatus tev paskatās un saka, nu, tās analīzes nav pārāk labas, tas būs, tas nebūs tas īstais brīdis, kad sāk dzīvot. Ne, nu, tad, protams, viss saņemās, bet tas iespējams būs bišķiņ, nu, kā lai saka, mēs būsim palaiduši garām kaut ko, ko mēs varējām izdarīt. Nu tā, tad vēlreiz kopsavalkot, meditācija ir mācīšanās mainīt veidu, kā es lietas uztveru. Šai sakarā es varētu pasliepties aiz paša Kristus muguras, kurš, kā mēs to lasam Mateja evaņģēlijā un citos evaņģēlijos, kā pirmo frāzi, to jau mēs laikam pat pieminējām, kā pirmo frāzi visiem klātesošajiem un klausītājiem saka, Vecajā Bībeles tulkojumā, starp citu. Vecajā Bībeles tulkojumā atgriezieties no grēkiem un ticiet uz Dievu valstību vai ticiet uz evaņģēliju, jo Dievu valstība ir tuvu klāt pienākusi. Un jūs tā klausieties, atgriezieties no grēkiem un ticiet uz Dievu valstību, kas tuvu klāt pienākusi, jums liekas, nu, vai ne, ko Jēzus grib pateikt? Mācieties uzvesties, vai ne? Dievs nāk. Jūs drīz nomirsiet.
Mācieties uzvesties saulēcīgi, ja? Lai nav tā, ka viņš ienāk pa durvīm un jūs neuzvedaties. Ja? Bet nē. Tas oriģinālais vārds metanoietē ir saistīts ar vārdu nūs, kas nozīmē prāts vai uztvere. Un metā nozīmē kaut kas, kas tiek pārsniegts, kas ir aiz pāri. Un līdz ar to, es jums pateikšu, ko Jēzus patiesībā saka. Viņš saka, mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Dievu valstība ir tuvu klāt pienākus. Tātad Dievu valstība ir šeit un tagad. Mainiet savu uztveri. Jūs Dievu piedzīvojat vai nu tagad vai nekad. Jūs esat ar viņu kopā vai nu tagad, vai jūs neesat kopā ar viņu. Tāpēc, ka viņš ir kopā ar jums. Jautājums ir, vai jūs to pamanat. Un jūs domājat, ka viņš būs rītā kopā ar jums. Ja jūs labi lūksiet, jūs labi lasīsiet Bībeli, tad viņš būs kopā ar jums. Nē. Bet, ja jūs labi lūksiet un lasīsiet Bībeli, varbūt beidzot jūs sapratīsiet, ka viņš ir kopā ar jums vienmēr. Dieva valstība ir šeit un tagad. Bet mēs to neredzam, mums liekas, šeit ir briesmīgi, debesu valstība ir aiz mākoņiem, bet aiz mākoņiem, kā mēs zinām, Gagarins mums parādīja, ka nekā nav. Rezultāts ir, kā tas viss ir muļķības. Bet Jēzus mums māca kaut ko pavisam citu. Viņš māca mums ieraudzīt to realitāti, kura šobrīd ir mūsu priekšā. Kā kaut ko, kur izpaužas Dievu klātbūtni, kur mēs esam kopā ar viņu. Tātad meditācija maina vai māca mainīt mūsu uztveri. Veidu, kā mēs lietām vispār koncentrējamies. Ja? Un šeit vēlreiz noslēdzot, tas galvenais akcents nav uz to, ko man ir jāzina, ko man ir jādomā, kādām dogmām man ir jātic. Bet viss akcents ir uz to, kā man pamainīt manu uztveri. Un šis ir kaut kas, kas man ļoti pie meditēšanas patīk. Jo meditācija, vēlreiz jums saka, meditācija saka, atbildes iegūsi tu pats. Ļauj mums pastāstīt dažas lietas, kā tu vari līdz tām atbildēm nonākt. Ja tu nenonāks līdz viņām, tu nenonāks līdz viņām. Ja? Mēs nenāksim ar atbildēm. Mēs tev iemācīsim lietas, kādā veidā tu vari līdz šīm atbildēm nonākt pats. Un man liekas, tādā ziņā tā ir ļoti simpātiska, ļoti mūsdienīga pieeja, garīgums kā mans ceļš, kā mana pieredze, kā manas atbildes uz jautājumu par Dievu, par realitāti, par mani pašu. Nevis, ka es iemācos gatavs štampus, bet ka es mācos kaut kā varbūt vērīgāk redzēt lietas. Un tas ir, ko jūs esat mēģinājuši darīt šajā rekolekciju dienā un iesvētas kursa laikā. Jūs mācaties mazlietiņ, iespējams dziļāk, varbūt plašāk, varbūt dziļāk, kaut kādas lietas ieraudzīt. Un tas ir mūsu mērķis. Es sāku ar to, kas ir garīguma mērķis. Garīguma mērķis ir kļūt par vienu dziļāku, atvērtāku, plašāk domājošu cilvēku. Un mana pārliecība ir, ka, ja šādi cilvēki pasaulē būs vairāk, viņi arī šo pasauli padarīs labāku. Jo pasauli maina nevis fundamentāli skaistas idejas, nav neviena, kas viņas realizētu, bet pasauli maina vieni pārveidoti, dziļi, redzīgi, inteliģenti, klātesoši cilvēki, kuriem šī pasaule interesē un kuri līdz ar to ir spējīgi tajā piedalīties. To, kā meditēt praktiski, to jūs varat mācīties gan caur izdales materiāliem, gan šeit mūsu draudzē. Trešdienās 19. Šeit ir meditācijas vakari, ko vadam mēs kopā ar kolēģiem. Ceturtdienās pēc divkalpojuma, tātad 19.30, un savukārt sestdienās no rīta un pēc divkalpojuma šeit, apmēram šajā vietā, kur jūs arī šeit esat, tātad ir iespējams mācīties meditāciju ļoti praktiskā veidā. Cilvēki vienkārši nāk, cik nu kuru reizi viņi sanāk, un jums ir iespēja tīri praktiski pagaršot, kā tas ir apsēsties uz spilveniem vai ēdienīci kaustrumnieciski. Nu, varat sēdēt uz cieta krēsla, ja gribat. Bet apsēsties mierīgi un vienkārši pabūt vienatnē klusumā. Nē, nu vienatnē nē, tur tie citi it kā ir, bet viņi pēkšņi netraucē. Tu paliec vienatnē ar to, kas šajā mirklī tevī notiek. Ar to, kas tu patiesībā esi. Un mana pieredze rāda, ka nevajag ilgu laiku un dažiem pietiek ar pirmo reizi, lai tu saprastu, cik tas ir skaisti. Tu esi mājās. Tu esi pirmo reizi mājās. Ja? Tu esi baigi tur skrējis apkārt. Bet tās mājas ir vienkārši
Tu pats. Tava eksistence šeit. Un izrādās, ka tu tā kādu laiciņu pasēdi kopā ar sevi, tu sāc piedzīvot, ka tu esi kopā ar vēl kādu. Mene. Un bez psihozēm, bez to, ka tur vēl kāds sēž. Bet ar to, ka tu saproti, ka tā realitāte, tā dzīve, kurā tu esi, ir tā, kurā izpaužas arī šīs dzīves autors un radītājs. Un izrādās, tava dzīve ir arī viņa klātbūtnes izpausme. Tā kā tie ir tādas interesantas lietas, par to visu jūs varat klausīties, skatīties mūsu draudzes mājaslapā. Mediatekas sadaļā ir speciāla sadaļa par meditāciju. Tur var atrast arī SoundCloud ierakstos, var atrast senākus ierakstus, kur jūs par to visu varat uzzināt vairāk. Bet pats galvenais, ko es šobrīd gribēju pievērst, tātad jūsu uzmanību, ka šāda lieta ir, ka tam nav nekāda sakara ar lidināšanos mākoņos, ka tam nav nekāda ezotēriska, tur papildus lieta jāliek klāt. Tā ir mācīšanās būt vērīgiem, dziļiem, patiesiem, inteliģentiem, gudriem cilvēkiem. Un tātad mans vēlējums ir līdzās visam tam, ko jūs šodien esat jau piedzīvojuši un izmēģinājuši. Pamēģināt arī šo vienkāršo lietu. 20 minūtes es apsēžos kādā vietā, kur es netieku traucēts, un šīs 20 minūtes es vēršu savu uzmanību uz to mirkli, kurā es esmu. Pievēršu uzmanību savai elpai, pievēršu uzmanību kaut kam, ko es redzu, bet es mācos palikt šeit un tagad, un vienkārši ļaut visam notikt. Tā ir kā manas tev varbūt nebūtu. Es ļauju visam notikt. Un šajās 20 minūtēs bieži vien tie pirmie klikšķi jau sāk notikt, un es saprotu, jā, tā ir prasme, kura ir sevi jātīst. Bet labi, es lieku punktu. Jautājums, vai ir kādi jautājumi? Man bija jāpameditē ar jums, bet es vienmēr samulstu, es domāju, ko tad no es tā meditēšu. Varbūt kāds negrib meditēt. Nāciet tie, kas gribiet, nāciet uz šiem te meditācijas pasākumiem šeit Lutera draudzē, lasiet mācītāju Juru Rubeņu grāmatiņu Ievads kristīgajā meditācijā, tur arī viss ir uzrakstīts. Vienkārši iepazīstieties ar šo tradīciju, es domāju, jūs katrs atradīsiet savu ceļu, galvenais ir tikai to gribēt. Bet kādi jautājumi? Komentāri, iebildumi, petīcijas? Jā, droši. Jā, jā, apzinātība, jā. Jā, nē, tie apzinātības praksi, apzinātības meditācija, tas ir, jā, protams, tas ir arī viens ļoti labs vārds. Jā, tieši tā. Apzinātība, kā tāds, tur tas akcents ir uz tādu plašumu, manā teiksim, valodas izjūtā, vai ne, uz tādu vairāk plašumu, tas vērīgums vairāk uz tādu koncentrēšanos, ka tu kaut kam pievērsti, uz skatiens ir vienmēr fokusēts normālos apstākļos. Bet es pilnīgi piekrītu, ka tie vārdi ir palīdzoši, ja mēs viņus pamainām. Varbūt vēl kaut kas. Varbūt kaut kas, kā Kaspars jums teica, jums jāpajautā man par to, ko viņš tur ir nepareizi jums stāstīja. Zin kā, es tad jums viss izstāstīšu kā patiesībā. Vai ir kaut kas? Gara diena bijusi. Cepumi vēl jāēda. Vai ne? Svarīgi. Mīļie draugi, es ceru, ka jūs mazlietiņi sajūtāt garšu, un lai jums labi izdodās, tātad, kā jau Kaspars sacīja, tiešām vēl paņemiet, pacienājieties, mīļi esat aicināt, kā jau viņš arī jums teica, piedalīties dievkalpojumos, neobligāti varbūt šodien, lai gan arī tas ir mīļi iespējams. Arī šodien te būs meditācija pēc dievkalpojuma, ja gribat savu dienu, nu tā, pa īstam piepildīt, ja? Bet tas pavisam it kā no vienas puses joks, bet no otras puses kāpēc, ne? Un kas galvenais ir, ka lietas ir jāpagaršo. Tas ir, ko es mēģināju jums pateikt. Bez pieredzes ir grūti saprast Bībeli, bez pieredzes ir grūti saprast, ko tie trakie kristieši tur dara, tad, kad viņi kaut ko dara. Un tikai mūsu pieredze, garīgā pieredze, ir tā, kas atklāja mums atslēgas iepratī mūsu dzīvei un iepratī kristietībai tā, kā tas ir domāts. Paldies par jūsu uzmanību. Lai jums labi izdodās viss.